Un joprojām neesam atmetuši cerību sazināties ar Briseli. Tur NATO dalībvalstu ārlietu ministri lēma, kā stiprināt drošību Baltijas valstīs. Un par to sīkāk no Briseles ziņo Ina Strazdiņa kopā ar ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Labvakar, Laura, labvakar, Latvijas televīzijas skatītāji. Jā, mēs esam šeit tiešraidē no NATO mītnes Briselē, kur pirms neilga brīža ir pieņemti ļoti svarīgi NATO ārlietu ministru lēmumi. Un, lai uzzinātu vairāk, pie mums šeit pievienojās tiešraidē ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Un, ministra kungs, pastāstiet precīzāk tātad par Latvijas, Baltijas un pārējo valstu aizsardzību. Kas ir šeit lēmts NATO ministru sanilgsmē? Tātad NATO ārlietu ministri uzdeva NATO militārajām struktūrām sagatavot konkrētus priekšlikumus, konkrētus plānus, kādā veidā nodrošināt gan Baltijas valstu drošību. Pamatā šeit vēl būs, protams, darbs, bet mēs runājam gan par pastiprinātu gaistelpas patrulēšanu, iespējamām rotācijām visās Baltijas valstīs, runājam arī par papildus jūras spēku klātbūtni, runāsim arī, protams, par citiem elementiem. Un samērā īsā laikā NATO militārajam komandierim Eiropā ir jānāk atpakaļ pie NATO valstu vēstniekiem, pie NATO politiskās vadības un jāziņo jau par konkrētām lietām, kas tiks īstenotas. Šeit arī NATO mītnē ir pieņemts lēmums iesaldēt praktiskas attiecības ar Krieviju. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē visa veida militāro mācību iesaldēšanu, dažāda veida vizīšu iesaldēšanu, tieši militāra persona līmenī, dažāda veida arī, teiksim, apmācību procesu. Taču tas nenozīmē politiskā dialoga iesaldēšanu vēstnieku līmenī, jo tiek uzskatīts, ka ir būtiski tomēram atstāt politisko diskusiju kanālus atvērtus, lai runātu gan par Ukrainas krīzes risināšanu, gan par citiem jautājumiem, kas skar NATO-Krievijas sadarbību politiskā līmenī. Jā, paldies. Un mēs pieslēdzamies atpakaļ Rīgai. Tātad tas ir jaunākās ziņas no NATO mītnes Briselē. Mums kopā šeit bija ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Viņš turpina darbu līdz vēlam vakaram. Un arī gaidīsim ziņas jau rīt, kad šī sanāksme būs noslēgusies. Laura? Paldies, Sīna. Mēs panorām turpinam ar citiem tematiem.